Iestājoties rudens un ziemas periodam un laikam kļūstot arvien tumšākam, palielinās arī auto sadursmu skaits ar dzīvniekiem. Latvijas mednieku savienībā skaidro, kāpēc šobrīd dzīvnieki mēdz vairāk uzturēties ceļu tūmā. Pirmkārt, viņš šobrīd dabā ir visvairāk, jo mazuļi ir sadzimuši, viņi ir pietiekami aktīvi, viņi pārvietojās. Otra lieta, kādēļ viņi varbūt ir vairāk redzami, dzīvnieki pirms ziemas cenšas aktīvi baroties. Daļa no laukiem jau ir nokulta, daļa vēl nav nokulta, līdz ar to pie tiem laukiem, kas vēl nu ir saglabājušies, nenokulta, viņi tur vienkārši nāk baroties. Paralēli tam, septembrī un oktobrī stalbriežiem un aļņiem ir iestalaiks, savukārt autovadītājiem tumšajā laikā dzīvnieks ir grūtāk pamanīt. Valsts meža dienesta dati arī rāda, ka bieži sadursmes ar dzīvniekiem notiek vietās, kur ceļa tūmā ir upe. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi skaidro, kā rīkoties, ja noticis negadījums ar dzīvnieku. Visvienkāršākais ir zvanīt uz 112, jo gadījumā, ja jūsu transporta līdzeklim nekas nav noticis, jums ir obligāti būtu jāpasaka par notriekto dzīvnieku valsts meža dienestam. Un vienkāršākais ceļš nodot šo informāciju arī caur šo 112. Un savukārt, ja tomēr gadījumā kāds cietis, ja ir cits transporta līdzeklis, jums ir obligāti jāizsauc policiju. Un arī, ja jums ir nepieciešams, piemēram, atlīdzību saņemt no apdrošinātājiem mašīnas zaudējuma gadījumā, tad arī jums ir jāzina, ka obligāti ir jāizsauc policiju. Par dzīvnieku līdžu savākšanu ir atbildīgi dažādi dienesti atkarībā no tā, kur negadījums ir noticis. Valsts meža dienesta aicina, ja tas ir iespējams par notriektiem dzīvniekiem, ziņot arī ar mobilās lietotnes mednes palīdzību, skaidrojot iegūmus no tā. Atvieglo to. Šī dzīvnieka identifikācijas vieta, kur tas ir noticis, jo nevienmēr tumsā varēs saprast, kur tas ir, un tad vienkārši šim noziņojot pievienojās šī te geolokācija, koordinātes un viegli atrast vai no dienas to pārbaudu faktu, vai nosūtīt, pieņemsim, tos pašus ceļu uzturētājus vai pašvaldību pārstāvis, ja, kas, nu, pašvaldību pārstāvis tas, kas pašvaldības teritorijā šos te dzīvnieku līķus savāc. Dzīvnieku līķi no ceļa būtu jāizvāc pēc iespējas ātrāk, jo pretējā gadījumā tie var būt par cēloni citiem negadījumiem. Citi dzīvnieki nāk un ēd uz šī te ceļa, un tas arī var izraisīt papildus risku. Notriekto dzīvnieku piesavināties nedrīkst, jo tā tiks uzskatīta par nelikumīgu medījumo dzīvnieku ieguvi, par ko draudz sots. Statistika rāda, ka sadursmes ar dzīvniekiem iet mazumā, tomēr tā īsti nav atbildes uz jautājumu, vai negadījumi ir palicis mazāk, vai arī autovadītāji par šīm sadursmēm neinformē atbildīgās institūcijas. Valsts ceļos skaidro, kāpēc ziņojumi par notriektajiem dzīvniekiem ir svarīgi un noderīgi par šiem autovadītājiem. Mums, Latvijas valsts ceļiem, šī te meža dienesta statistika ir svarīga tāpēc, ka mēs, vadoties no šīs meža dienesta statistikas, uzstādām ceļazīmes atbilstošās, brīdinošās ceļazīmes uzmanību dzīvnieki gar valsts autoceļiem. Statistika rāda, ka 60% gadījumu tiek ziņots par sadursmēm ar stirnām. 40% no visiem negadījumiem notiek pierīgā. Pērn Latvijā ziņots par 2000 notriektu dzīvnieku, šogad 3 mēnešus līdz gada beigām par 1200 sadursmēm. Ulds Birziņš, Edgars Poļakēvičs, Jānis Verdans, Latvijas televīzija.